Tagad no Cēsīm vismaz domās dosimies uz pilsētu, kurā piedzimst vējš, jo tieši Liepājā šajā nedēļas nogalē notiks Līvas Ciemassvētki. Jā, noteikti teica, ka skanīgi un krāšņi versē simboliski vārti vasarai un siltās sezonas brīdos pasākumiem Liepājā. Un esam šobrīd sazinājušies ar Liepājas tautas mākslas un kultūras centra direktori Baibu Kļavu. Labrīt! Labrīt! Labrīt, labrīt, vai mani dzirdat? Jā, mēs jūs dzirdam lieliski un tiešām prieks jūs redzēt un sveicināt šajā rītā. Baiba, vai esat gatava un arī, protams, Liepāja vai gatava svētkiem divdienu garumā? Mēs esam vienmēr gatavi un, kā redziet, man aiz muguras ir Līvasiem vārti, kas jau sāk gaidīt pirmos apmeklētājus un svētku dalībniekus. Paraksturojiet, tad jā, kāda programma ir gaidāma, kas piedalīsies, ko būs iespējams redzēt un ko darīt šajos te Līvasiem svētkos? Jā, nu paldies par jautājumu. Ja es uz to atbildēšu, tad mēs pavadīsim vismaz pusstundu, lai jums izstāstītu visu, kas Liepājā šajās divās dienās notiks. Bet pirms tam es vēlos pateikt, ka mums šie svētki ļoti īpaši. Jo šogad aprit 770 gadu, kopš Līvasiems un Līvas upe ir pirmo reizi minēta raktītos avotos. Un tieši tam dēļ mums ir vēl lielāks azarts un prieks gatavoties šiem svētkiem. Programma mums ir ļoti plaša. Kā allaž, Līvas tirgus, kas bija pamats šiem svētkiem, būs ļoti plašs, būs vairāk par 220 amatniekiem, meistariem, tirgotājiem. Visa šī iela un Liepājas Jūrmalas parks būs piepildīts ar amatniekiem. Protams, meistardarbnīcas, kurās darbosies arī gan Liepājas, gan mūsu viesu meistari. Nenoliedzami mūzikas programma Līvas upe. Tā mums ir visplašākā, mīļākā programma arī dzen. Šajā gadā mēs atgriežamies pie trīs skatuvēm. Iepriekšējā gadā mums bija tikai divas spēles vietas, bet šogad mums būs arī vēl trešā. Un ņemot vērā to, ka skanēs tautas mūzika, skanēs folklora, etnomūzika. Mēs izvēlējāmies šajā gadā arī sienšķūnī laiku atvēlēt šī brīža, šī gadsimta muzikantiem, ko varētu vērtēt par tautas mūziku šajā gadsimtā. Januāk. Bērnus, protams, mēs neesam aizmirsuši. Bērniem spēļu sēta, īpaši koncerts svētdienas rītā ar Anna Miltiņu un draugiem. Vēl īstenās Latvijas saimnieces. Nu, varu skaitīt daudz un daudz. Divas dienas, brauciet, lūkojieties, piedalieties, garšojiet. Liels paldies, jā, nu ieintriģējāt pilnīgi noteikti, un tad droši vien atliek vien novēlēt, lai viss brīnišķīgi izdodas un uz tikšanos. Un vārti ir vaļā, kā mēs redzam, jā. Un arī dziesmu svētkus ieskandināsim. Ja Ints Ceterovskis runāja pirms tam, nevaram nepieminēt. Protams, paldies, Baiba, un lai tiešām izdevušies Līvasiem svētkiem.